To, ka šādi video būs un kritīs auglīgā propagandas augsnē, varēja paredzēt jau iepriekš, tā norāda dezinformācijas pētnieki. Viņi apstiprina, ka tie tiek izmantoti sabiedrības šķelšanai, kā arī lai varētu kārtējo reizi pastiprināt Kremļa ierastos vēstījumus par to, kā Latvijā izturas pret krieviski runājošajiem. Plašāk Zanda Ozola Balodi. Video ar sievieti, kuru nes uz eksāmenu, tūliņ pēc tā publicēšanas sociālo tīklu vietnēs izplatīts arī Krievijas propagandas medijos. Par to ziņojas, piemēram, portāls Ruskij Mir, Rasija Sievoņa, korespondents Aleksejs Stefānovs un citi. Šajā gadījumā mēs redzam, ka tas tiešām ir ļoti pateicīgs materiāls, ko izplatīt prokremliskos kanālus. Mēs redzam, ka tas tika arī darīts ar pavadošu tekstu, kur lietoja vārdus etniskā tīrīšana, nacisti un pārējos vārdus, kas dod šo nokrāsu un dod šim stāstam, ko Krievija tagad ļoti aktīvi izplata par nacismu, kas plaukst Eiropā. Nika Aleksejeva norāda, par konkrēto gadījumu ir vēl daudz neatbildētu jautājumu, taču zināms, ka šāds notikums ir bijis, tāpēc propagandai ar tādu, kurā ir kaut neliela deva patiesības, ir daudz vieglāk strādāt. Protams, jā, ka redzot šādu ainu, liekas, kā gan tā, tik tiešām necilvēcīgi un ietērpjot to šajā propagandas vēstījuma mērcē, šis patiesais notikums tad arī kļūst tāds emocionāli piesātināts. Tūliņ pēc video izplatīšanas sekoja aicinājums vietnē Mana balss samazināt vecuma slieksni valodas pārbaudē Krievijas pilsoņiem. Šo iniciatīvu visās populārākajās sociālo tīklu vietnēs tūliņ atbalstīja arī, piemēram, politiķis Einārs Šlesers. Ka mēs tagad ņemtu un daudz cilvēkus izmestu ārā no Latvijas, vedot viņus uz Latvijas-Krievijas robežu. Es domāju, ka vajadzētu pieņemt likumu, kas ļauj visiem pensionāriem no 65 gadu vecuma nekārtot valodas eksāmenu. NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktors norāda, šāda prakse politiķiem izmantojot populistisku pieju novērojama visā Eiropā. Un tomēr šajā drošības situācijā tā nav atbilstoša Latvijas drošības interesēm. Manuprāt, tā motivācija šeit ir skaidra, tā ir mēģinājums, iesaistīt specifisku auditoriju, ja, kas ir ļoti neapmierināta ar šo te kopējo lēmumu par nepieciešamību šo te latviešu valodas prasmes eksāmenes likt, un tad, tad šādā veidā tiek uzkurināts emocijas. Protams, tas nav labi nec šajā situācijā, nec kopumā priekš sabiedrības. Šai situācijai uzmanību pievērš arī Valsts kancelējas strateģiskās komunikācijas departaments. Valsts kancelējas Stratkom komanda ir saskatījusi pazīmes koordinētai prokremlisko dezinformācijas naratīvu izplatīšanai. Konkrētajā gadījumā identificēti vairāk Twitter konti, maksas abonenti, kas komunikācijā angļu valodā par šo gadījumu izmantoja citiem Krievijas komunikācijas kanāliem raksturīgos dezinformācijas naratīvus. Valsts kancelēja paredz, ka aktualitāte par imigrācijas likuma grozījumiem tuvākajās nedēļās un mēnešos tikai pieaugs, tāpēc pašlaik strādā pie komunikācijas uzlabošanas, apzinoties, ka vienlaikus nav iespējams apturēt Kremļa naidīgos vēstījumus un dezinformāciju. Zanda Ozola Balodi, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.